saprotot, ka ir neiespējamā misija izstāvēt Rīgā pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē rindu pēc pases, Gunta ar lielām cerībām devusies uz Cēsīm. Pierdošu no pirms 9 ieņēmu numuriņu. Tas tajā brīdī bija 58. numuriņš. Nevarēju nojaust, cik ilgi man būs jāgaida. Nav nekur rakstīt, bet 58. numuriņš nozīmē 2 stundas, 4 vai 6. Bet no savu draugu stāstiem es jau biju noskaņojusies pavadīt visu darba dienu tur. Pirmkārt, es redzu, ka nav jau kur sēdēt, ka cilvēku ir tik daudz, ka tās 11 sēdvietas ir pilnas un viss pārējais stāv tajā vestibilā. Gunta ir atsūtījusi foto, kur redzams, ka mamma, kur ar maziem bērniem gaidījusi rindā 3,5 stundas, bijusi spiesta apmesties uz radiatoriem. Es iekārtojos, tur vēl ir tumšs rīts, lasīt, ieslēdz gaismu, atnāk režirantu un izslēdzam gaismu, jo šajos laikos taču jātaupa. Tā kā Guntai, tāpat kā mums daudziem, ir attālinātā darba rūdījums, bijusi gatava Cēsīs gaidot pasi strādāt telefonā. Tomēr telefoniem ir tāda īpašība, ka tie mēdz izlādēties. Cik cilvēks tajā dienā Latvijā nestrādā tātad, cik neiet uz darbu un veltu to dienu stāvēšanai rindā. Mēs varētu strādāt uz vietas, jo to jau mēs visus iemācījušies, tad attāli nestrādāt. Bet apstākļi nav nec, kur sēdēt, nec, kur novikt klēpidātoru, nec, kur uzlādēt. Ja mēs zinām, ka tāda situācija ir Latvijā ne nedēļu, ne mēnesi, bet mēnešiem, tad vismaz tos apstākļus, kādos mēs pavadām tās stundas un dienas, nezinu, vai to nevarētu kaut kā risināt. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē atzīst, ka Cēsu nodaļā uzmanība krēslu daudzumam uzgaidāmajā vestibilā nesot pievērsta. Kas attiecās uz Cēsu gadījumu, tad tās nav mūsu telpas, bet mēs noteikti varam painteresēties par iespēju nodrošināt vēl papildus krēslus, lai klientiem ir kur apsēsties. Par Cēsīm nebija mums tādas sūdzības, tiešām šī tāda pirmā. Protams, kur ir varianti, tur tiek pievienot papildus krēsli Rīgas nodaļa, kas mums ir ļoti liela nodaļa, tur ir iznesti visi krēsli, kas vien mums ir un salikti vairākās rindās zālē. Bet es parunāšu ar kolēģiem, tur noteikti var kaut ko izdarīt, tas nav nekas tik grūti. Intereses pēc iegriezāmies citās Rīgas PMLP nodaļās, lai novērtētu, kādos apstākļos šeit cilvēki gaida rindā. Jāatzīst, krēslu pietiek, bet ir daudz gaidītāju, kuri labāk stāv kājās vai vienkārši arī vairs nevar nosēdēt. Tomēr it visās nodaļās dzirdamas neizpratnes pilnas sarunas par esošo situāciju. Cilvēki gaida, tas spriežot varbūt pat nebūs numuriņu, ja rekur. Rekur 50, vēl viņam jāapkalpo šodien līdz 4. Mums nāk ar 7 jārba, mums ir jāapkalpo 50. Tu ir iespējams numuriņas paņemt vēl? Nē, nav? Vienīgais, ko gada rekur, ir aiz stundā ir informācijas un tur es aizskundzīte. Ja būs, tad būs. Es ceturien dabūju. Tur ir tāda rinda šausmas. Nevar paņemt taloniņu. Cik jums vēl ātri vajag? Nu, vajag. Bet, nu, ne tik ātri, bet nevar pierakstīties. Un rindas kārtība nevar dabūt nekas. Ko jūs darīsiet? Mēģināšam pierakstīt kaut kur citu. Tiesa, uz visai bezcerīgā fona satiekam arī veiksmeniekus, kuriem piedzīvojums mainīt pasi vai pieteikties uz ID drīz vien beigsies. Man ir uz šodien numuriņš, kad man jāizņem jau. Es paspēju kaut kā. Jūs pierakstījāties cik ilgi? Arī kū tiketā es iegāju, kad viņš tik, nu, kā saka, pierakstījos uz to dienu, un tad tu rādīji laiku, cik man stundas jāgaida un cikos jānāk. Sanāca ar to. Nu, man izdevās. Tagad, kad kolēģiem es ieteicu, vairs nesanāk. Dabūju un gaidušu tad vēl 3 stundas, man liekas. 3 stundas? Jā. Bet tas ir šodien jūs dabūjāt? Uz šodien, laikam, jā. Bet cik ilgi, kad jūs atnācāt? Es nokavēju savu pierakstu, man bija no rītā. Un es vairs nevarēju saņemt savu rindu vietu, un tāpēc, nu, dzīves rindas gaidušanas būs laiks. Bet es iedēju tā kā tev vietā? Jā, nu, es ceru, ka šodien. Sākot ar šo nedēļu, trijās no 4 Rīgas nodaļām darbinieki sāk strādāt virsstundas. Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde ir izsludinājusi konkursu un pieņems darbā 40 jaunus darbiniekus. Ir cerība, ka pēc apmācībām viņi varēs sākt strādāt marta vidū.
Tā kā tie dokumenti, kas netika pagarināti Covid pandēmijas laikā, ir derīgi vairs tikai līdz aprīlim, bet līdz maijam visi cenšas tikt pie ID kartēm, šo sastrēgumu bija iespējams paredzēt laikus. Jautājums, kāpēc gan PMLP darbinieku skaits netika palielināts agrāk? Mēs naudu un apstiprinājumu dabūjām tikai tagad. Un uzreiz tika izsludināta konkursa, jo tā ir papildus nauda no jaunā šīta tehniskā budžeta. Kamēr nu, mums nebija tam nauda, nebija jau pamata vēl 40 darbinieks, tas ir ievērojams ieguldījums. Tātad, sākot ar šo nedēļu, trijās no četrām pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes Rīgas nodaļām darbinieki sāk strādāt virsstundas, un apmeklētāju pieņemšanas laiks būs ilgāks. Jana Vītoļņa, Mārtiņš Avots, 4. studija.